Re, viss ēters ir te! Saimes namā šodien loterija. Tur izlozē tik noskaidrots, kādu kārtas numuru vēlētājiem izsniedzamajos biļetenos iegūs partiju saraksti. Par to Madara Līcīte. Uz politisko izlozi Saimes namā pulcējās vēlēšanām pieteikto partiju pārstāvju. Numuri tika vilkti sarakstu iesniegšanas secībā. Kārotākais cipars ar vienu ir 21, jo vēlētāju rokās nonāks biļetenu kaudzītes augšgalā. Un pie pirmā numura tika jaunā vienotība. Protams, ir patīkami būt pirmajiem, bet tas neko īsti nemaina. Otrais Latvijas Krīvu savienībai, trešais Zaļo un Zemnieku savienībai, ceturtais partijai Tautas kalpi Latvijai, piektais partijai Suverēnā vara. Pieci, nu kas tas ir? Vienkārši cipars. Bet īstenībā mūsu apziņā, mūsu sapratnē, pieci tas ir teicami. Sestais numurs Kristīgi progresīvajai savienībai, septītais Saskaņai, astotais politiskajai partijai Stabilitāte. 9. Partijai Tautas varas spēks, 10. Partijai Vienoti Latvijai. Pie 11. Numura tika Nacionālā apvienība, 12. Partijai Latvija pirmajā vietā, bet ar 13. Numura vēlēšanās kandidēs konservatīvie. Vienkārši lieliski, tas ir pats spilgtākais skaitlis, kurš simbolizē jaunu sākumu, jaunradi. 14. Numurs partijai, katram un katrai, 15. Numurs progresīvajiem. Vēlamies, lai nākamajā saimā būtu vismaz 15 progresīvi deputāti. 16. Numurs partijai attīstībai par. 17. Numurs apvienībai Latvija, 18. apvienotajam sarakstam, bet pēdējais 19. Numurs tika partijai Republika. Formula ir pavisam vienkārša. Cilvēki, paņemot visu čupiņu, skatās pirmo un pēdējo. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.